340 jaunas automašīnas tagad pieejamas Latvijas pasta darbiniekiem, lai efektīvāk varētu piegādāt pasta sūtījumus un nodrošināt pakalpojumus to skaitā klientu dzīves vietās. Uzņēmums ieguldījis 5,5 miljonus eiro autoparku paplašināšanā. Automašīnas tiks nodotas lietošanā konkrētam pastniekam, nevis pasta nodaļai, un stāsta Vitāns Strate. Ar šīm baltajām automašīnām, kuru sānas rotā Latvijas pasta logotips, pastnieki turpmāk nogādās sūtījumus visā Latvijā. Jau no auto atslēgas šodien saņem pirmie pastnieki, kas strādā gan Rīgā, gan ārpus tās. Lieliski. Patīk? Protams, jauna ir jauna. Kopā Latvijas pasta autoparks papildināts ar 340 dabai draudzīgākām automašīnām. Tām ir mazāks degvielas patēriņš, līdz ar to samazināts transporta radītais piesārņojums apkārtējā vidē. Turklāt tās aprīkotas ar vairākām auto drošības sistēmām. Šī automašīna aprīkot ar sistēmām, kas skatās, vai priekšā nav gājējs, vai priekšā nav riteņbraucējs, izvairās no sadursmiem ceļu krustojumos, lasa ceļa zīmes, regulē tuvās un tālās gaismas un tā tālāk. Spēkratus saņem pastnieki teritorijās, kur tiek nodrošināta pasta pakalpojuma sniegšana klientu dzīves vietās, kur reizēm vienu adresi no citas šķir vairāki kilometri. Darba auto nodrošināšana būs arī priekšrocība, piesaistot jaunus darbiniekus. Īstenībā pastnieks ir pati ilgspējīgākais piegādes veids, jo liela daļa pastnieku piegādes joprojām veic arī ar kājām. Un ne tikai Latvijā, bet tāds ir pašā, visā plašā pasaulē. Bet lai arī šiem pastniekiem padarīt dzīvi vieglāk, tad mums ir arī tāds projekts kā elektrovelosipēdi. Pašlaik Latvijas pastam ir ap 600 klientu apkalpošanas vietām. Vitāns Stratemīlīgas par Jāna Hēriks Kraiņiems, Latvijas televīzija.